Esiet sveicināti šī moduļa 4. nodarbībā, kurā beidzot pievērsīsimies tam, ko, ja atceraties, minējām pirmajā nodarbībā, ka mārketings ir kaut kas daudz vairāk par reklāmu, tad šajā 4. nodarbībā mēs esam beidzot nokļuvuši līdz reklāmai un komunikācijai, kā mārketinga un virzības tirgū sastāvdaļām. Šajā nodarbībā pievērsīsimies 3 galvenajām tēmām, proti komunikācija ar mērķa tirgu, pārdošanas kanāls un reklāmas stratēģijas izstrāde. Un tā, pirmā tēma, tātad pieskārsimies komunikācijai ar mērķa tirgu, jeb mērķa auditoriju. Komunicēšanai ar mērķa tirgu, ja varētu teikt saziņai, tā nav tikai tādā standarta varbūt izpratnē, ja sarunāties, komunicēt. Komunikācija ir virkne daudz dažādu veidu, kanālu, nosacījumu. Ir viena lieta, ko jūs pasakat, parādat, palaižat, otra lieta, kā jūs sadzirdat, saredz, izprot. Ja? Tātad komunikācija ar mērķa tirgu kopumā, mārketingā, tas ir mārketinga komunikācijas, ja, vai reklāma, tā skaitā reklāmas pasākumu kopums, un šie pasākumi var būt un ir ļoti dažādi. Ja? Proti pati reklāma, ja, tātad apmaksāta, parasti, ja, tā ir apmaksāta, protams, bezpersoniska piedāvājuma prezentācija, pārdošanas veicināšana dažādos veidos ar stimuliem pirkumu veicināšanai, speciāliem piedāvājumiem, lojalitātes programmām, ja, un citiem veicināšanas pasākumiem. Komunikācija ir arī personīgā pārdošana, tiešām iedarbība ar klientu, teiksim, pārdevējs veikalā, ja, vai arī zvani noteiktam klientam no noteikta uzņēmuma par noteiktu pakalpojumu vai produktu, sabiedriskās attiecības kopumā, ja, atceraties, citos modeļos esam runājuši par zīmolu veidošanu, piemēram, ja tātad sabiedriskās attiecības veido uzņēmuma brendu, ja, jeb zīmolu, reputāciju, tirgu savā nozarē, industrijā, ja, jomā, ja, tātad šī sabiedriskās attiecības veido ar pasākumiem, kas parasti nav pats produkts vai pakalpojums, bet kas ir saistīti ar to apkārt, ja, ko tas ietekmē, satura, dzīvesveidu veidošanas, problemātikas pacelšana, labdarības pasākumu organizēšana un citi. Un tāpat komunikācijas elementi, protams, ir mārketings, tādā specifiskā funkcionālā izpratnē. Nu, šajā gadījumā mēs minam tiešo un digitālo mārketingu, tad konkrētai jau saziņai ar mērķa klientiem, piemēram, e-pasta vēstules gan esošiem, gan līdzinājiem klientiem un cita, ja, digitāla vai tieša satura veidošana, izmantojot dažādas mārketinga pieejas. Mārketinga komunikācijā ar jūsu mērķa tirgu, jeb mērķa auditoriju, piedāvājam jums iepazīties ar tādām divām galvenajām pamatstratēģijām. Proti tās ir pull un push stratēģijas, no angļu push pastumt, pull vilkt uz sevi. Proti šie vārdi nav tāpat vien, tie vārdi arī nozīmē šo stratēģijas pieeju attiecībā uz jūsu mērķa tirgu, ja, jeb potenciāliem klientiem. Push stratēģija pastumtu klientus jūsu virzienā, piemēram, reklāma, kas paredzēta ne pašiem klientiem, bet mazumtirgotājiem un pārdevējiem, ja, kuri savukārt tālāk reklamē vai vēlas pārdot jūsu produktu, tas pastum klientus uz jūsu pusi. Proti, tas palīdzēs popularizēt jūs, ja, arī viņu klientiem, un viņi pastums jūsu mērķa auditoriju uz jūsu pusi, ja, šī push stratēģija, pastumt. Un nākamajā slaidā paskatīsimies par šo pull stratēģiju. Ja, un tātad pull stratēģija savukārt pavelk, ja, ne pastum, bet tieši pavelk klientu uz jūsu pusi, ka klients pats jūs meklē. Piemēram, tā ir reklāma, kas vērsta uz, ja, konkrētu gala patērētāju, jūsu mērķa tirgu, mērķa auditoriju, ja, mērķa klientiem, kuri tad veic pieprasījumu pēc jūsu produktiem un pakalpojumiem. Nu, pamatā tā ir, protams, tam vēlreiz ir virkne, ja tā ir integrēta mārketinga komunikācija, kur daudz dažādi elementi, bet tā ir reklāma, digitālais mārketings, PR, sabiedriskās attiecības, PR no angļu, starp citu, PR, public relations, latviešu valodā sabiedriskās attiecības. Ja, tad tas ir tāda sava zīmola veidošana, kas pievelk klientus uz jūsu pusi, veidojot pieprasījumu pēc jūsu produkta vai pakalpojuma.
Pieskārsimies otrai tēmai – pārdošanas kanāls. Jūs arī tūlīt redzēsiet, kāpēc to sauc par kanālu. Un te, droši vien jau vizualizācijā, ja šajā apgrieztajā trīsstūrī uzreiz redzat, šo arī sauc par kanālu, ja, kas sākās ar platāku ieeju un beidzās jau ar konkrētu kanalizētu, ja, jeb novirzītu klientu, novirzītu uz tiešu šajā gadījumā uz jums. Proti, uz pārdošanas kanālu var skatīties caur 4 galvenajiem klienta darījuma veikšanas, ja, šī lēmuma pieņemšanas posmiem. Un šie posmi tā tad ir izpratne, interese, lēmuma pieņemšana un beigās arī lojalitāte, lēmuma pieņemšanas brīdī, jo, protams, lēmuma veikšanas brīdī, ja šis jau ir jūsu klients, klientu arī raksturo darījuma atkārtotība, ja, jeb atkārtota veikšana, tā savukārt jau ir lojalitāte. Bet tātad šī kanāla pirmais posms ir izpratne, jeb tāda apzināšanās, zināšanas par jums, proti, ka klienti atklāja jūsu piedāvājumu un zina, ka jūs eksistējat. Ja, un te ir jāsaprot, ir ļoti labi spēt atbildēt jautājumu, kā klienti jūs atrada. Vai tas bija caur tiem komunikācijas kanāliem, kurus jūs likāt lietā, vai tie bija kādi citi. Atbildot šo jautājumu, jūs varat vai stiprināt esošos labos, ja šos integrētā mārketinga komunikācijas elementus, novērst trūkums tajos vai iespējams atklāt jaunus. Un otrais posms tā tad ir interese, ja viens ir, ka pa jums zina, jūs esat atklāts, ka jūs eksistējat, otrs ir radīt interesi, proti klients zina, ko jūs varat piedāvāt, bet viņi zina arī tirgu, viņi nezina, ar ko jūs atšķiraties, ja, kāpēc jūs esat īpaši, kāpēc tieši viņiem vajadzīgi. Ja, un šeit atgriežamies arī pie citām, gan pie jūsu strateģiskās plānošanas, gan pie citiem elementiem, kas ir jūsu šis unikālais vērtības piedāvājums un pozicionēšanās tirgu. Ja, kā jūs varat nosacīt pārliecināt klientus par to, ka jūs esat tieši tas, kas viņiem vajadzīgs. Un tā, trešais posms pārdošanas kanālā ir lēmums. Proti, klients ir pieņēmis lēmumu iegādāties jūsu produktu vai pakalpojumu, ar ko, protams, apsveicam. Un tālāk jautājums, vai klienta izvēlētais produkts vai pakalpojums ir vienīgais, ko jūs varat piedāvāt klientam, vai arī jūs varat palielināt savu šo pārdošanas apjomu, jeb klientu vajadzību apmierināšanu arī ar citiem produktiem, kurus klients varbūt iepriekš nezināja. Ja, šis tad ir tas brīdis, kad faktiski interesants ir kļuvis par jūsu klientu, ar ko, protams, arī apsveicu, bet tās vēl nav beigas, jo klientu, kas atšķir klientu no pircēja, ja, parasti šī ir darījuma atkārtošanās, ja, jeb attiecību veidošana, ilgnoturība, nodrošināšana, ja, ka šis klients atgriežas pie jums, izrāda, tad ja, šis 4. posms ir lojalitāte, ja, un tas ir, kad klients veic atkārtot darījumu, atgriežas pie jums vai nereti, un kas ir, protams, labākie gadījumi, kad klients piesaista jums citus klientus, atsaucoties uz jūsu produkta vai pakalpojuma šīm labajām īpašībām, jeb kvalitāti. Un tālāk šīs nodarbības pēdējā tēmā apskatīsim reklāmas stratēģijas izstrādi. Par reklāmas stratēģiju var domāt gan līdzīgi, kā mēs skatījāmies 3. modulī uzņēmuma stratēģiju, gan reklāmas stratēģiju kā uzņēmuma stratēģijas daļa. Ja? Proti, tam ir noteikts misija, vīzija, mērķis, principi. Bet pamatā reklāmas stratēģijai tas mērķis ir padarīt jūsu piedāvājumu redzamu mērķi tirgū, pareizi pozicionēties tajā, ja sniedzot šo pareizo vēstījumu pareizai mērķa auditorijai, pareizajā pārdošanas kanālā ar pareiziem atbilstošiem integrētā mārketinga komunikācijas elementiem. Un, protams, tam ir jāpanāk augsts šis ieguldījuma atdeve. Angļu valodā ļoti bieži, tā arī latviski arī lieto šo anglisko saīsinājumu ROI, kas no angļu valodas ir return on investment, ja, atdeve no ieguldījuma. Un, lai mēs spētu strādāt un izstrādāt jūsu reklāmas stratēģiju, mums ir jāveic dažu rādītāju aprēķini, ko arī darīsim nākamajā slaidā. Un šeit tātad tāds gan vienkāršs piemērs, ja, reklāmas stratēģijas ekonomiskās efektivitātes aprēķināšanai. Un viņi ir vērsti uz, protams, klientu piesaistes izmaksām. Proti,
piemēram, jums ir 100 brošūras, ja, par jūsu produktu, kā reklāmas materiāls. Viena brošūra ir izmaksājusi 1 eiro, tātad 100 brošūras, jūsu reklāmas izmaksas ir 100 eiro. Nu, pieņemsim, ka iepazīstoties ar šīm brošūrām, ja, pilsētu vidē, jums piezvanīja 10 klienti, no kuriem savukārt 2 veids pirkumu. Proti no 100 brošūrām, ja 2 ir izrādījušās veiksmīgas, ja tie ir 2%. Tātad jūs iztērējāt 100 eiro, ieguvāt 2 klientus, nu, kas nozīmē, ka jūsu klientu piesaistīšana jums izmaksāja 50 eiro uz 1 klientu. Un tālāk aprēķins ir gana vienkārši. Ja peļņa no viena klienta ir mazāka par šiem 50 eiro, tad jūsu reklāmas stratēģija nav izrādījusies veiksmīga. Attiecīgi, ja ir, tad jūs būsiet ieguvēji. Ja ir otrādi, ja ir vairāk, ja peļņa no viena klienta būs vairāk kā 50 eiro, tad šī reklāmas stratēģija ir atmaksājusies. Tāpat, protams, ir svarīgi ņemt vērā klienta tā saucamo ilguma vērtību. Proti, cik ilgi klients pie jums turēsies. Atcerieties, tas ir šis pārdošanas kanāla jau pēdējais lojalitātes posms, ja, kad ir pēc lēmuma pieņemšanas, ka klients ir jau izdarījis lēmumu, viņš ir jūsu klients, nākamais nodrošināt lojalitāti, proti atkārtots pirkums. Ja, teiksim, atgriezīsimies pie pirmā piemēra, ja, ka klienta piesaistīšana izmaksājas 50 eiro uz vienu klientu, un vidējā peļņa, ja, no iepriekšējā piemēra ir mazāk par šiem 50 eiro, ja šim vienreizējiem pirkumam, proti, piemēram, 20 eiro. Bet mēs zinām, ka mums ir tagad klienta, teiksim, e-pasta adreses, un klienti veids, mēs prognozējam, ka viņi veiks pirkumu 3 pirkumus gadā, ja, ka katru gadu atkārtot. Šīs e-pasta izmaksas ir, ja, tad pats e-pasta nosacīt 0. Un, nu, pieņemsim, ka klients turas pie jums 5 gadus. Tas nozīmē, ka klienta ilguma vērtība šajā piemērā būtu tad 20 eiro, viņa peļņa, ja, no tāda pirkuma, reiz 3 pirkumi gadā, reiz 5 gadā. Ja, tie 300 eiro, tad 3 gadu periodā šīs klienta piesaistīšanas izmaksas 50 eiro būtu, nu, atmaksāsies. Ja, tad 50 eiro ir efektīvs ieguldījums, ja, klientu piesaistīšanai, ar nosacījumu, ka viņš noturās ilgtermiņā. Nu, šajā piemērā mēs arī redzētu, ka arī vienā gadā, ja viņš veiktu šos 3 pirkumus, ja, tad klienta vērtība būtu 60 eiro, kas ir jau vairāk nekā klienta piesaistīšanas izmaksas. Un šīs nodarbības praktiskajā uzdevumā, kā jau nojaušat, ir aicinām jūs aprēķināt iespējamās klienta piesaistīšanas izmaksas jūsu uzņēmumam, jūsu produktam vai pakalpojumam. Proti, apdomājiet, apsveriet, ja, vai atgādiniet sev, kas ir jūsu produkts vai pakalpojums, ko jūs vēlaties reklamēt, ja, un kādā veidā, protams, izvēlēties šo mērķa tirgu, ko jau iepriekšējā šī moduļa nodarbībās esam apskatījuši, un apdomājiet 3 dažādas, ja, te ir 3 dažādas šīs reklāmas pieejas, piemēram, maksas reklāmas sociālos plašsaziņas līdzekļos, e-pastu, ja, mārketings, brošūru izplatīšana, vides reklāma vai citi, bet pamēģiniet 3. Un aprēķiniet klientu piesaistīšanas izmaksas katram no šiem reklāmas veidiem, jeb iespējām, un padomājiet, kura varētu nest vislielāko atdevi, proti šo efektivitāti. Ja, un parēķiniet gan šo klientu piesaistīšanas izmaksas, gan ņemiet vērā atbilstoši jūsu produkta īpatnībām vai pakalpojumu, ja, arī šo klienta ilgumu, proti cik ilgi viens klients var pie jums noturēties. Un nodarbības noslēgumā īsi par galveno, ko apskatījām šajā nodarbībā. Tātad reklāmas pasākumi, ja šis reklāma un komunikācija, ja tā ir kombinācija, tā ir integrēta mārketinga komunikācija, kurā ir vairāki rīki, un jums jāizvēlās no šiem, ja, kas ir atbilst vislabāk jūsu mērķa tirgumu, mērķa auditorijai, jūsu potenciāliem klientiem. Pārdošanas kanālā ir vairāki posmi, kuriem klients iziet cauri, ja, tad sākot ar zināšanām par jums un beidzot ar lojalitāti, un jums ir jāsniedz caur integrētā mārketinga komunikāciju pareizs vēstījums, pareizā formā, pareizā laikā, ja, lai šis klients nokļūst ne tikai līdz lēmumam, ja, kas ir 3. posms kanālā, bet līdz lojalitātei, kas nodrošinās atkārtot darījumu veikšanu un vai citu klientu piesaisti no šī, ja, esošā izveidojušās klienta. Un tāpat šajā tēmā apskatījām reklāmas stratēģijas ekonomisko pusi, ja, kad šai stratēģijai ir jārada peļņa no ieguldījumiem, ROI, Return on Investment. Ja, tāpēc jums ir jāplāno un jāaprēķina gan klientu piesaistes izmaksas, gan klientu ilguma vērtību, proti cik ilgi klients noturēsies, cik pirkumus, ja, vai cik darījumus ar jums veiks.
Vēlam vislabāko izdošanos!